Lasām pauzē godātais skatītāji, šai reizei ielūkosimies Jāņa Rozes grāmatu veikalu plauktos. Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādā iznācis izcilās krievu tulkotājas Lilianas Lunginas dzīves stāsts Parindenis. Stāstījumā, kā aizraujošā romānā, apvienojas dramatiska laikmeta hronika un dziļa personiskas atzīšanās. Tulkotājs savā stāstā piemin daudzus, jo daudzus slavenus cilvēkus, kas bijuši gan tuvi, gan tāli ceļabiedri viņas dzīves gājumā. Savu dzīves stāstu Liliana Lungiņa piekrita pastāstīt kameras priekšā Oļega Dormana dokumentālajā filmā. Četrus vakarus miljoniem televīzijas skatītāju elpa aizturējuši aizrautīgi vērojušo runāto romānu, kas parādīšanos uz ekrāniem gaidīja 11 gadus un pēcāk tika izdots arī drukātā formātā. Tagad ar vienreizējo laikmeta liecību, kurā autori nesaudzīgi atklāja liekulības, melu un bēļu atmosfēru padomju Krievijā, varam iepazīties arī latviešu valodā. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās. Ja jūs atbildēsiet pareizi uz jautājumu, kas ir filmas Parindenis režisors, tad grāmata Parindenis ceļos tieši uz jūsu grāmatu plauktu. Un mēs jūs atbildes gaidām mūsu Twitter kontā Rīga TV 24. Bet runājot par iepriekšējās lasām pauzes uzvarētāju, uzvarētājs mums ir zināms, un pareizā atbilde bija tāda. Marsels Prusts ir teicis, nebaidieties doties uz priekšu, jo tur mīt, un pareizā atbilde, patiesība. Tātad pirmo pareizo atbildi mēs esam saņēmuši no Kristīnas Krūmiņas. Grāmata ir jūsu. Nāciet lūdzu pie mums.